Re, viss ēters ir te! Jā, bet intensīvāka testēšana lidostā. Tas praksē nozīmē, ka atsevišķiem reisiem, kas ielidos lidostā Rīga, gandrīz visiem pasažieriem būs jāveic siekalu tests, ko pēc tam pārbaudīs laboratorijā. To apmaksās valsts un plāno cik dienu pārbaudīt pilnīgi visus 4 līdz 6 reisu pasažierus. Turpina Madara Līdzīte. Air Baltic reisi no Londonas pasažieri bija pirmie, kuri šodien devās uz testēšanu. Par to, ka lidostā būs jāveic siekalu tests, pasažierus lidmašīnā informēja sāpkalu. Lidosta kopā ar slimību profilakses un kontroles centru izvēlas reisus, kuru pasažieriem pirms robežas šķērsošanas būs jānodot tests, neatkarīgi no personas vakcinācijas vai pārslimošanas statusa. Par testa rezultātu laboratorija informē individuāli. Mēs ceram uz pasažieru sapratni arī un izpratni par to, kāpēc šī skrīnīga testēšana, kāpēc veselības iestādes šo lēmumu ir pieņēmušas. Ja, par to, tas ir mūsu visu tā kā sabiedrības veselības apsvērumu dēļ. No testa veikšanas var atteikties tranzīta pasažieri un bērni līdz 12 gadu vecumam. Pēc testa nodošanas pasažieri saņem zīmogu, kurš jāuzrāda šķērsojot robežu. Tiešanu vajag, to vajag. Viss skaidrs. Telefonā nebija interneta. Esmu gatava testam. Lidostā aicina izmantot iespēju pēc ielidošanas veikt brīvprātīgu valsts apmaksātu COVID-19 testu cilvēkiem, kur ielidos arī ar reisiem, kas netiks virzīti skrīninga veikšanai. Papildus testēšanas mērķis ir pēc iespējas pagarināt laiku periodu līdz brīdim, kad Latvijā sāksies omikrona varianta izplatīšanās. Atgādināsim, ka veicot brīvprātīgo ieceļotāju testēšanu lidostā Rīga tika reģistrēti pirmie 6 ievestie COVID-19 gadījumi, kuriem laboratoriski konstatēta omikrona varianta specifiskās mutācijas. Madara Līdzīte, Ingos Graudiņš, Latvijas televīzija.